Brīvība. Sieviešu dzimtas 4. deklanācijas lietvārds. Mūsuprāt, brīvība ir darbības vārds. Šīs ir raidieraksts formā par to, ko nozīmē uzvilkt MBS formas tērpu, kļūt par zemesargu un papildu visam citam cieši saistīt savu dzīvi ar valsts aizsardzību. Čau, Mārtiņ. Čau, Mārtiņ. Kā iet tev? Normāli, kā tev? Ir forši. Pie mums šodien ir Inters Rešetins Petersons, Labdien. kurš droši vien pats izstāstīs, ko viņš pārstāv. Jo viņam ir daudz dažādu titulu. Mēs te apjukām sākumā. Jā, Inter iepazīstit mūs ar sevi. Kā lai mēs tev tā korekti piesakam? Latvietis, šīs zemes dēls, zemesargs, tētis, aktieris, režisors, mednieks, pasākuma vadītājs, filmu, dublāžu, balss. Un ko tu šodien šeit pārstāvi? Latvietību. Krietnu šīs zemes dēlu, kas ir zemes patriots un zemesargs. Un ja mēs būtu kaut kādus gadus 20 atpakaļ satikušies, un es tev teiktu, ka mēs pēc 20 gadiem šeit runāsim par zemesardzi un tavu būšanu militārā dienestā, vai tu tam spētu noticēt? Es nekad dzīvē nespēju iedomāties, ka man mājās būs ieroči, ka man nāksies kādreiz dzīvē kaut ko tādu darīt, mācīties, apgūt. Vienkārši dzīvojam blakus tādiem kaimiņiem, ka mums ir jāgatavojas, nav variantu. Pirms 20 gadiem, ar šodienas pieredzi es teiktu, Inter stājies jau tad, jo tad es būtu labākā līmenī un zinātu daudz vairāk, varētu palīdzēt pārējiem. Mēs parasti sakam, ka šobrīd ir otrs labākais brīdis, kad pievienoties zemesardzei. Precīzi. Jo pirmais bija tur kaut kad pirms tam. Jā. To vajag darīt, un tie nav tikai skaļi vārdi vai lozungi, un tā nav nekāda varonība, tā ir pašsaprotama rīcība. Mēs dzīvojam blakus briesmoņiem, un mums ir jāgatavojas. Tieši tā, es laikam arī, ja mēs pirms 10 gadiem būtu runājuši, ka mēs šodien tiksimies un runāsim, nezinājis par teātri, biznesu, bet runāsim par militāro dienestu, tā būtu to grūti iedomāties, bet tāda laika te ir. Inter, tu pievienojies zemesardzei 22. gadā. Kā tas bija tavā gadījumā? Tas bija spontāns lēmums, tas bija izsvērts, pārdomāts, kā tu nonāc pie tā, ka tev ir jāpievienojas zemesardzei? Aktieri jau visi ir tādi emocionāli radībiņas, ja, bet es draudzējos ar prātu, izmācījos arī par režisoru, kur tomēr tā racionālā puse ir vairāk kā emocionālā, un tas bija, pārdomāts lēmums, tas nebija nekas spontāns, saskaņoja ar ģimeni, protams, bet es nemirkli nenožēloju, tāpēc, ka es zinu, ka prom es nebraukšu, ja būs stunda X. Mana sieva ir pietiekami spēcīga, viņa parūpēsies par maniem bērniem, par maniem tuvajiem, cik varēšu, palīdzēšu nogādāt drošībā, bet būšu ierakumos, un tā ir man pārliecība, un tā kā es domāju, tad nekas nav mainījies. Paldies Dievam! Laikam tieši tas racionālisms tajā ir palīdzējis arī noturēties tajā zemesardzē. Ļoti daudz pievienojās 22. gadā tieši emocionāli, un tad, palika mazaktīvi, un es saprotu, ka tu vēl joprojām esi un esi aktīvi šajā. Jā, esmu aktīvā dienestā, mācos, nedrīkstu īsti atklāt nodaļu specifiku, bet tā pasaule ir ļoti saistoši interesanta, un ja man nebūtu ikdienā jāstrādā, tad es noteikti darbotos tikai militārajā struktūra vienībā. Es tev jau tas, ko tu pieminēji, tu teici, ja nedod Dievs kādreiz, mums būs jācīnās par Latviju, ka tu nebrauks prom, tu būsi tur priekšējās līnijās un aizstāvēs Latviju. Un tas, ko mēs ir daudziem cilvēkiem sakam. Pirmkārt, kļūt par bēgli nav nekas baigi foršs un jautrs, bet, protams, ir cilvēki, kas saka, ja te kaut kas sāksies, es tūlīt lasīšos prom, man te nekas netur, man neinteresē. Mēs ar Mārtiņu to bieži savā starpā esam pārnājuši. Pirmkārt, mums ir jāsaka, ka ja kaut kas sāksies, tu nekur nevarēsi aizbraukt, tas cilvēks nekur nevarēs aizbraukt. Jā. Otrkārt, pieņemsim, tam cilvēkam ir ļoti daudz naudas, viņš tiešām viņam paveicies, viņš ir aizbraucis, bet visi viņa draugi ģimeni būs šeit. Un, tu vari aizbēgt varbūt pat no kara, bet tu nekad neaizbēgsi no savu skatu spogulī, kad tu pats sevi skatīsies virsū un domās par to tā kā. Tas ir tas viens, kas mums jārunā, ka tu nevar neviens nekur neaizmuks. Klišiskais piemērs ar Titaniku, tur arī bija bagātnieki tikai, cik no viņiem izdzīvoja. Tā nauda ir otršķirīga. Un tā kā tu precīzi atzīmēji, ka sākoties karam neviens nekur nevarēs aizmukt. Ne caur Igauniju, ne caur Somiju, ne caur Lietuvu, Suvalku koridoru aizgriezīs ciet, tilts uzspridzinās, visa infrastruktūra. Mēs būsim kā maisā.
Tāpēc, draugi mīļie, racionāli domājot, atmetot malā visu liriku, stājieties zemesardzē, gatavojamies. Pastieties uz Somiem, kāds viņiem ir procents, jā? Rezervistu jēziņi, tāpēc, ka viņi ir izgājuši tam cauri, jā? Viņi sitās, viņi deva pa purni tam krievam, tam zābakam, jā? Nu, mums ir ideāli piemērs, skatāmies, kas notiek Ukrainā, jā? Manuprāt, mums ir ļoti labi piemēri, nezinu, Somija, Izraela, kur ir šis te totālais aizsardzības doktrīna, kur tas ir gods kalpot, gods dienēt, un ja tu neesi dienējis, tad ir jautājums, kāpēc tu neesi dienējis. Kas ar tevi nav kārtībā, ka tu neesi dienējis? Paskatāmies uz to, kas sākās Izrēlā. Lidmašīnas nevis brauca prom, bet veči lidoja atpakaļ. Jā, tas ir tas, uz ko mums ir. Tas bija brīnišķīgi, vai ne? Jo tieši tā reisi uz Telvilu, viņi bija pārpildīti. Cilvēki brauc aizstāvēt savu dzimteni. Tas ir tas, kā mums ir Latvijā jāstāsta, vai ne? Mēs latvieši esam diezgan daudz, bet mēs esam izmētāti pa visu pasauli. Tieši otrādi mums ir jābūt šeit te Latvijā un jāizstāv Latviju. Bet tu jau pieminēji savu ģimeni, savu sievu. Kā viņi uztvēra to, ka tu pateici, nu jā, šis ir izsvērts lēmums, ka es pievienošos zemesardzei, tavai sievai Zandai būtu jāprūpējas par ģimeni krīzes situācijā. Kā viņi to uztvēra? Nu, mēs, paldies Dievam, esam pieauguši racionāli cilvēki un spējam vienoties par lietām. Man ir paveicies tādā ziņā ar sievu. Vienmēr man ir atbalstījusi, lai kāds būtu mans lēmums. Man nav pušings mājās, ja man nav zāģēšanas, man ir atbalsts, un tā ir liela lotereja. Protams, var paveikties, var nepaveikties, bet šajā reizē es esmu tas luteklīts, kam ir paveicies. Tā kā mājās tur ir viss labi. Man vienkārši pašam mentāli, fiziski jārūdās, jākļūst spēcīgākam. Vienkārši tas skrējiens ir nenormāli liels. Nu, daudziem no mums jau paralēlā dzīve, sadzīve, jā, pienākumi, darbi, projekts nomēm projektu, jā. Un tad, cik mācības mums ir 21, nu, man ir 31 diena gadā. Un tad sanāk, nu, cik to mēnesī pavadās dienas, jā. Nu, jā, nu, ir jau 3. gads, kad es esmu, bet, nu, ja tā mēs paņemam, principā tām mācībām būtu jānotiek daudz biežāk, jā. Jo karš ir nežēlīgs, mēs taču redzam to šodien, mēs paskatāmies video, visur ir pieejams. Nu, protams, ir arī caur filtru jālaiž, kas ir fakes un kas nav fakes, bet tur, kur ir patiesība, to jau mēs redzam, jā. Tā kā jāmācās, jāgatavojas visu laiku. Bet nav tāds, nu, atkal tu nebūsi, kāpēc tu atkal nebūsi, kāpēc tev tagad jāiet, nu, kaut kādu šādu? Nē, man ir absolūti 100% atbalsts. Mēs esam arī par to runājuši. Viņi man pat uzmundrina. Ņuņa, neizlupata. Jā, pats izvēlējies, ej, cīnies. Nu, Kad negribās no rītiem celties, jā? Nē, nekad tā nav bijis, kad man negribētos celties. Bet tad, kad man ir, pieņemsim, problēmas personīgi, tagad gan es esmu mazliet jau norūdījies, bet sākumā es pamata apmācību gāju ziemā. Nu, -9, -20 grādi, tu guli tajā pončo, tu zobs uz zobu, neturās, jā. Un tad, kad tu atgriezies mājās, tad tu zini, tev būs karsts buljons, tu būs karstā vanna, un tad ir tas teiks, nu, nečīksti, pats gribēji? Es saku, viss, labi. Jā. Tā kā, paldies Dievam, man mājās viss labi. Un meitas, vai nu labi, viņas nav mazas vai ne tā kā, bet, nu, tomēr kā viņas to uztver? Nu, mazās dvēselītes jau emocionālāks, protams, un tēti, bet, nu, redz, tā kā arī mūsu kapelāns Studbatā, kur es dienu, un šeit tad sanāk aprunāties, un tad arī viņš teica, bet, nu, ir taču tas mirklis, kad tu vienmēr pēc tām mācībām atgriezies, nu, tad jā, tad viņi vienreiz atnāk, otrreiz, trešoreiz, nu, tad viņi sāk saprast, ka, ja tās ir mācības, un, nu, ar bērniem jārunā, un ar bērniem tas viss ir arī atklāti, nu, soft versijā, bet jāstāsta, ja, kāpēc tas ir jādara, kāpēc, ko mēs darām, ja, lai arī viņiem veidojas izpratni, lai arī, nu, saudzīgā režīmā, bet tomēr arī viņas izprot situāciju un gatavojas. Militārais dienests ir zināms fizisks izaicinājums, bet tu esot teicis, ka zemesardzē tiek salauzts ego. Jā, precīzi. Jūs citējat mani, jā. Kas un kā tavā gadījumā? Ziema salauz tev ego? Nē. Tā ir pilnīgi cita struktūra, cita domāšana, cita disciplīna. Es nāku no vides, kur ir personības kults, jo, nu, aktieris cīnās pats pa sevi, mums ir jābūt priekšplānā un tur ir liela, milzīga konkurence, tad šeit zemesardzē tā nav.
Es nelakstu būt priekšplānā. Man neinteresē strīpiņas, jā, man neinteresē nekas no militārās karjeras, jo mēs esam brāļi un māsas, mēs darām visi vienu lietu. Labi, katrs ir savā pozīcijā, bet, pieņemsim, nodaļas ietvaros, mēs esam viena molekulā, viens veselums, jā, un tur tam ego nav vietas. Nav nozīmes tam, kas tu esi ārpus bāzes? Tā absolūti nē. Un es ar to esmu apradis, man gāja diezgan grūti sevi laust un tā, un jo es pieredzis vienmēr tur kaut kādu līderību un to. Man arī raksturs, es pēc dabas esmu ļoti tāds pedantisks, uzņēmīgs, tāds darba zirgs, un jā, es arī tur ieliekos ar sirdi un dvēseli, bet man nav tie tādi uz sevi vērstiem mirkļi. Jā. Es saprotu, kur es esmu, kas es esmu, ka mazās skrūvītes saliekot visu pareizi kopā, tikai tā tas mehānisms darbojas. Jā. Un tā brīnišķīga organizācija. Tā pleca sajūta, kas man ir tur, tādu es tajā vidē, kur es esmu pavadījis 20 plus gadus, tur ir bišķi citi eksistences apstākļi. Jā. Bet tādam no malas klausītājiem, protams, šis te salauž ego, es tur esmu tāda maza skrūvīte, tas izklausās, tā diezgan, es negribu būt tur, es gribu būt tajā foršajā vidē, kur es esmu kaut kas, un kur man neviens nekomandē, kur es varu darīt, ko es gribu. Un Dievs dod, kad pie mums nekas nesāksies, jā, bet es gribēšu redzēt šo te cilvēku, kad viņš ar savu ego nostāsies pret iebrucēji, ko tad viņš darīs. Mēs tur esam, es saku, tā literāra frāze, jā, mazliet brāļi un māsas, jā, bet mēs esam vienīgi. Tas ļoti precīzi raksturo, mēs esam brāļi un māsas. Jā, mums ir viena asins grupa pat, jā, bet mēs katrs savā vienībā zinām, kurš ko dara, kāda ir funkcija. Pieņemsim, viens ir down, jā, nākamais dara to, jo tas jau nav noslēpums, ka Latvijas kareivi ir tādi universālai zaldātiņi. Ja? Viņi zina katru pozīciju. Tas nav tā, ja tu tikai darīji to, tad tu zini tikai vienu lietu, kā darīt to. Nē, mēs apgūstam pilnīgi visu. Ja? Tāpēc, ka mēs esam, kā Rainis rakstīja, mēs maza cilts, mēs būsim liela tik, cik mūsu griba. Mums nav variantu. Mēs esam mazi. Mums jāzina ir viss, tāpēc ir jāmācās. Manuprāt, tas mans vērojums par zemesardzi ir tāds, ka tur, tā kā noslaukās tas, es nezinu, tas liekais slānis no cilvēkiem un cilvēku attiecībām un paliek tāds ļoti, tā kā ir, tieši tā kā tu saki, mēs zinām katrs savu vietu tādā pozitīvā formātā, es zinu, es esmu pa labi vai pa kreisi, vai mans uzdevums ir uz priekšu vai atpakaļ, nevis tā kā zini savu vietu nelien, ja, bet es zinu, kas ir tas mans uzdevums un mana funkcija. Visas attiecības ir tādas ļoti vienkārši tīras, tādā ziņā, ka tu esi piekusis, es tev palīdzu, nezinu, tur pasmaidīt, vai tev ir tur kaut kas tur noticis, ja? Mēs tur kaut kā savācamies kopā. Nav tāds, es nezinu, nav tāda falša. Tā falša ir ļoti maz vai nemaz. Ja? Tad tajā brīdī, kad tas ir pa īsto, falša ir, es teiktu, 0. Un svarīgi, ja mēs runājam, pieņemsim par to līderību, par tiem varoņiem, kas ir priekšā, ja? Man personīgi arī ir svarīgi kādam sekot. Man ir paveicies, ka es varu sekot 2, 3 sevis izraudzītiem līderiem, kuros es neesmu vīlies, un tie man to liesmu uztur. Pieņemsim, mums ir nodaļas komandiere ir meitene. Lieliski! Tur nav nekādas tās čomošanās, čupošanās, bet tur ir priekšā skučis, kas ir ar krampi, piedošana pa franču valodā pautiem, ja, kas nāk savu brīvā laikā mūs visus tur kā vienu dūri, ja. Kā tu ej un dari? Skaidrs, ka jautājumu nav. Viņa var. Mēs sekojam, protams, esam pazīstami sociālos tīklos, sekojam līdzi. Es tur arī čaļus pāris esmu uzaicinājis uz treniņiem kopā. Mēs tur no vienības, no nodaļas nākam un tā. Kaut ko trenējamies, un es parādu video, kur mūsu nodaļniece pievelkas 7-8 reizes. Es saku, nesauksim vārdus. Es saku, čoma. Aiziet, viņa var, to arī var. Jā, un tas motivē. Un es skatos, pēc nedēļas viņš jau velkas kā zirgs. Jā, tā, mēs viens otru tā kā velkam uz priekšu. Tur ir tie brāļi un māsas, tas ir gan muskuļu atmiņā, gan zemapziņā, gan mentāli mēs tuvojamies, mēs viens veselums, jā. Mēs esam garāds pulksteņu mehānismus, kur mēs varbūt katrs esam mazu skrūvīt, bet katra skrūvīte ir svarīga. Tu jau runā kā Staņislavskis, jā. Tas laikam ir kompliments, jā. Laikam. Bet runāju par līderiem, tad pieminēju savu nodaļas komandieru. Mums bija vada komandieris, jauns leitnants,
tikko no akadēmijas, un, protams, viņš bija tur, kad izvēlējās pusi jaunāks kā mēs visi pārējie, bet viņš bija no akadēmijas, viņš izrādīja līderību, un arī tev ir līderis, tu saproti, ka viņš varbūt ir 20 gadus jaunāks par visiem, bet to lietu, kas ir valsts aizdevība, viņš zina labāk nekā tu, un tu klausi viņu, jo tu zini, ka viņš dara pareizi. Tu varbūt neies tur pats komandēt, jo ko tu var komandēt, jo tas Džeks zina daudz labāk, vai ne? Bet tev ir cilvēks priekšā, kurš zina, vai ne, tu esi kopējs organisms, viss vienalga kāds vecums, ko tu dari ārpus bāzes, ja mēs esam visi kopā, tur mēs pakļaujamies konkrētai hierarhijai, ko varbūt kādam ir grūti saprast, viņš saka, kā es ārpus militārās dzīves esmu darbā, piemēram, priekšnieks, es komandēju cilvēks, un kā es aiziešu uz zemesardzi, un es tur būšu, man kāds komandēs mazāks Džeks vai jaunāks vai kaut kas tam līdzīgs. Es cenšos paskaidrot, bet tas ir normāli. Man arī sākumā bija, ka mēs, kad pievienojās zemesardzei, sākumā mazliet tā dīvaini, man te komandēs, jā, bet tad tu saproti, kā tas viss strādā, vai ne, un kāpēc tu klaus tām komandām, lai tas viss tā struktūra darbotos un būtu tāda kārtīgi dzelzs dūre, un tas ir kaut kas tāds, ko tu pa īstam saproti, ka tu tur esi iekšā. Jā, par komandieru jau nekļūst, kurš katrs. Tieši tā. Tur ir viss šīs tā īpašības, ko mēs jau esam minējuši, tur tā līderība, tā zināšanas. Tad tu vienkārši redzi, izvērtē un tu uzticies un tu ļaujies. Jā. Skaidrs, ka mums ir vajadzīgi stabili ar sakodienu mugurkaulu, ar zināšanu bāzi esošie līderi. Un tādi mums ir, paldies Dievam. Lūk. Man liekas diezgan tā. Jā, arī, protams, ka tajā militārajā situācijā, bet es domāju, līdzīgi arī kurā citā, jo ilgāk mēs, es nezinu, apšaubam to kaut kādu lēmumu un mēģinam kaulēties ar viņu, jo mazāk mēs izdaram un mazāk mēs kaut kur tiekam. Un militārajā skaidrs, ka ja tā nodaļa nepagriežās. Jā, tieši tā, tieši precīzi. Ir vienalga, man liekas, tas ir pareizi vai nepareizi, bet tiklīdz kā es neizdaru to savu kustību, tas uzreiz jau ir nepareizi. Tas jau pa ķēdēs ir tālāk. Tas jau pa ķēdēs ir tālāk, jā. Bet tas tā ir jebkurā vietā, tas ir vienalga, mēs braucam ar mašīnu, un liekas, ka vajadzētu piebremzēt un izlemjat nepiebremzēt, un tad jau ir par vēlu, ja? vai kaut kādā darba vidē, kur tā vietā, lai es nezinu, darīt kaut ko, mēs sākam spriedelēt, varbūt nē, varbūt vēlāk. Ja? Tas viss vienkārši tagad saka, liek enerģija un arī zaudēts laiks. Un, protams, militārā situācijā tās ir arī zaudētas dzīvības potenciāli. Ja? Tā kā tas ir ar tādu, tur ir arī tā, gan tā komandiera atbildība, gan arī tās potenciālās sekas tik līdz, kā mēs neizdaram to, kas ir jādara. Inter, tu esi atpazīstams. Jā? Jā, sveiki. Es redzēts pāris plakātiem un kaut kur citur vēl. No mugurpuses, es zinu. Es nevaru atceries, kurš tev sejas redzējis. Bet kā tev tas bija? Bet muguru gan. Bet, kad tu pievienojies zemesē, cilvēki tev atpazīst, tev tas traucēja, palīdzēja, tu jūti, ka tev atpazīst. Kā tas bija? Es neatceros. Godīgi sakot, es tam nepievēršu uzmanību. Formā visi vienādi izstās, vai ne? Visi mēs esam vienādi, dubļos visi tumsā vienādi, tur visi iet un dara. Es neesmu vienīgais aktieris, kas dienu zemesardzē. Studentu kājnieku bataljonā ir Uldis Anži, Varis Piņķis, Miķelis Židaļons no Lēra teātra. Es esmu Oto Brantevičs, tā viņam uzvārds, jā. Mēs 5 gabali tādi tur esam, un pievienojas ik pa laikam vēl kāds ir izrādījuši interesi. Un, protams, es nekautrīgi arī stāstu, kā mums tur iet, un kā, jā. Tikai, tie, redzi, aktieri, kas ir štatā, es esmu brīvmākslinieks, es esmu aizgājis no profesionālā, tā kā projām pats strādāju uz sevi. Man ir bišķiņ vieglāk, un es arī kā režisors varu sakārtot mazliet to laiku. Nākas šad tad kaut ko upurēt, es tur atsaku kaut kādus pasākumu vadīšanas nedēļas nogalēs, un man līdzekļi tad ģimenei tiek tā kā atņēma, bet es visu nedrīkstu kavēt. Es netikšu līdzi, es nevaru savu nodaļu tā kā iegāst. Tā ir atbildība arī pret viņiem. Es nevaru būt ankurs, man tā sajūta ļoti, ļoti nepatīk. Tad, kad es netieku uz mācībām, tad man ir tā, man brāļi un māsas tagad brien tos dubļus, un es te mikrofoniņā kaut ko te mīļie kāza viesi. Jā, tad ir tāda duāla sajūta, bet tādos platumgrādos. Jūs varētu iet Evaldu Valteru pēdās un taisīt teātra trupu zemesardzes. Lūk. Un ieiet vēsturē ar to, ka jūs esat nodzīvojuši 100 cik gadus. Jā. Es daru pa savam, es pievēršos, ja mēs runājam par manu profesionālo pusi, par sirdslietām, tad kā režisors es izvēlos, strādājot Latvijas radioteātrī, es izvēlos latviešu dramaturģiju, kur arī mēs risinām kāds patriotisks tēmas, jā. Kolberga kinoscenāriju Eņģeļu purvu.
Nu, tur, tā kā tie krievi nāk iekšā, un tur visu to klapēšanu, to ainiņu uzbūrt. Nu, man svarīgi tās tēmas kustināt. Tad šobrīd arī strādāju pie ļoti liela kustību, liela izrāde, kas būs Šajomī arēnā 11. novembrī uz Lāčplēšu dienu. Nāciet arī jūs, protams. Būs bezmaksas biļetīte? Jums noteikti, jā. Bet jānāk būs rokās. Sadaušamies. To mēs varam. Jūs tā arī izskatāties. Induls un Ārī, dzirnām 40 gadu jubilē, Simfoneta Rīga, 600 dejotāji, Valters Pūts ar oriģinālu mūziku, un gribas to patriotisku poti iedot, to sajūt, ka latvietis tas ir spēks, no 13. gadsimta tie kūri, tie pagāni, kā mums nāca uzspiest to kristīgo ticību. Līdzīgs paralēls mēs varam vilkt arī ar Ukrainas notikumiem, ka nāk svešs zābaks tavā zemē un saka, kā būs. Nē, tā nebūs, mēs sitīsimies pretī. Tad, tavuprāt, māksliniekiem un kultūrai vispār ir ietekme uz valsts aizsardzību? Es domāju, tā mīkstā vara, vai kā viņi pareizi sauc? Viennozīmīgi. Mēs taču esam tēmu rosinātāji, kustinātāji. Es sakoju līdz kolēģiem, kas strādā nozarē teātros. Es domāju, kam dēļ šī izrāda, labi, kase jāpild. Šī īsti nesaprot kontekstu, jo mākslā jārunā šodienī kontekstā ar pasaules notikumiem. Vismaz tā lasu pasaulē. Nav, protams, pareizi vai nepareizi ir tas, ko es saprotu vai nesaprotu. Bet, notiek labas lietas, notiek iestudējumi, kas kustina to pelēko masku, ko mēs saucam par smadzenēm. Jā, mums arī caur mākslas prizmu ir jārunā par šīm tēmām. Tieši vai netieši, vai caur zemapziņu, vai caur zīmēm, bet mums ir tā vibrācija jāpalaiž tajos cilvēkos, un to es arī savā profesijā cenšos darīt. Kā tev liekas, piemēram, šobrīd? Kā tev šķiet? Lūk. Režisors. Mākslas sabiedrība, ja runājam par šiem kara jautājumiem. Vispār tāda radošie cilvēki, cik veiksmīgi viņi ir iesaistījušies šo jautājumu risināšanā, pacelšanā Latvijā pēdējo gadu laikā saistībā gan ar Latvijas aizsardzību, gan ar Ukrainu. Ir dažādi teātri, ir dažādi virzieni. Protams, ka mākslinieki, kā jau es minēju iepriekš, ir emocionāli un ar sirdi, protams, visi mēs esam par Ukrainu, un tur nav šaubu, ka vairāk vai mazāk mēs tiekam ar šiem uzdevumiem galā. Cik es sekoju līdzi, Es nevaru teikt, ka ir pilnīgi viss čērsām, un mēs par to nerunājam. Gan televīzijā, gan teātros, gan radio, ir arī daudz koncertu programmas, Es pats braukāju apkārt pa Latviju un runāju skaistas latviešiem, manuprāt, tik nepieciešams rindas par tēmu mīlestību. Ne tikai mīlestību kā tāda, kas ir liriskā puse, bet mīlestība izpratni, kas ir pret tēvu, pret māti, pret sētu, pret zemi, pret brāļiem un māsām. Tā kā tās vibrācijas jau notiek. Es domāju, ka tā mērenības ziņā mēs tā kā tiekam ar to galā. Nav tāda pārspīlējuma. Atsaucoties to sarunu, kas mums bija pagājušajā sezonā ar NBS komandieri, kur viņš teica, ka to naidu un dusmas pret ienaidnieku ir jānomaina pret mīlestību uz savu zemi un savu ģimeni, un tad tā ir noturīgāka emocija, tā ir kaut kāda emocija, ko tu var uzturēt, un tad celties no rītiem vai salt tajā zem tā pančenieka ar mīlestību pret to savu ģimeni, saprotot, ka tu dari tās lietas tāpēc, ka es mīlu savu ģimeni. Tad, kad mēs gājām, es noskaties starp citu konkrēto sarunu. Tad, kad mēs gājām Berešu maršu, un, lai nopelnītu tās 3 zvaigznes, ko tu atļaujies uzvilkt, tam tagad pilnīgi citi jēga. Tad pēc 26 stundām, tas bija ziemā, kad tu esi 2 reizes šķērsojis upi un 10 reizes nomiris, un tu neesi gulējis, un finālā, kad tu izēji pie tās jūras, un tev vēl 3-4 kilometri ar bravo ekipējumu, ar Karlu Gustavu, ar munīciju ir jāiet. Vēl tie 3-4 kilometri pēc tiem visiem pārbaudījumiem. Tu noiet, tu redz tās lāpas, ir rītausma, un kapteinkungs izdala visiem tās beretes, un tu jau domā, beidzot, tikšu siltā autobusā tūlīt un uz mājām čučiņāt. Un tad tajā mirklī kapteinkungs saka, apkārt griezties. Pagriežamies visi reizē pret Baltijas jūru. Soļots marš viņš! Iet pirmais iekšā, gandrīz līdz lieldienām, arī mēs sekojam.
Un tad ir komanda, kad cepuri, bereti iemēt jūrā un uzvilkt galvā. Ja? Un tā ir tā veidojas tā izpratne, ka tu esi to nopelnījis. Ja? Daudz to neiztur, neiziet, un tad viņi iet nākamgad un cenšas. Bet tā mīlestība pret šo zemi, pret tautu, tā atbildība, tā ir tā atslēga, ja? Kāpēc mēs, manuprāt, vispār šajos platumgrādos esam. Mēs neesam parazīti, ja? Mums ir kaut kāda atbildība, kaut kāda pienākuma sajūta. Mēs neesam tikai patērētāji, ja? Mēs dzīvojam brīnišķīgā zemē. Kur vēl ir tādi 4 klimatiskie apstāji, kur vēl Baltijas jūra, kur vēl ir mūsu kultūra, kur dziesmu svētki bija man mījākais laiks, es taisīju senioriem dziesmu svētkus Rīgas cirku. Visa Rīga ir latviska. Es eju un gandrīz raudu aiz laimes, ja? Cik skaisti, tautas tērpi, kur vēl tu tādu sajūtu noķers? Un kad tas seniors, 100-gadīgais seniors, 97-gadīgs onkolīts, viņš visu koncertu man nostāv kājās, viņš knapi var, bet kā viņš sāk dziedāt, ja? Un viņam ir asaras acīs, un man ir kamols jārī, ja? Kur tu vēl to piedzīvosi, kur? Tā jau veidojas tā piederības sajūta, tāpēc jau mēs to visu darām, lai arī mūsu bērni un viņu bērni varētu piedzīvot to, ko mēs spējam ieraudzīt un noķert šodien, šeit un tagad. Mēs kaut tajās savās savstarpējās sarunās ik pa laikam mums ir tāda, dusmu uz tiem cilvēkiem, kas atrod laiku dejot, dziedāt, skriet kalnu skrējienos, bet viņi neatrod laiku pievienoties zemesardzē, lai rūpētos par to, lai arī tām nākamajām paudzēm ir iespēja dejot, dziedāt un visas tās pārējās lietas. Kā tu uz šo skatīt? Bet zini, nav tik traki. Pieņemsim, studvatā ir arī daudz dejotāju un skrējēji. Tā kā ik pa laikam jau tas bacils ienāk arī no viņiem pie mums un pievienojas. Es ar savu piemēru, es zinu, ka daudziem maniem kolēģiem, kas arī viņi tā baigi neafišē to, ka es nelielos ar to, ka es esmu zemesargs, bet man ir tāda kaut kā iekšējā sajūta, ka es gribu iedrošināt pārējos. Draugi mīļie, ja es pindriķis, kas lēkā pa skatuves dēļiem, varu skriet pa ierakumiem ar ieroci rokās un apgūt šīs te militārās prasmes, tad tas nav tik traki. Tad, ja es varu izdzīvot, tad arī jūs varēsiet, kas ir daudz spēcīgāki, izturīgāki, ja dzīvē darījuši kaut kādus melnākus darbus, tad brāļi pievienojoties mūsu saimē. Arī tas ir viens no aspektiem, kāpēc es arī šodien atnāku pie jums parunāties. Ja? Bet tas ir mazliet arī par to, ka mēs neesam parazīti, tā kā tiem cilvēkiem arī jāsaprot, ka, klau, tu nevar tikai ņemt un baudīt. Ir kaut kas jādod atpakaļ. Katram... Un nepietiek tikai nodokļus samaksāt, tā kā labāk. Daudz arī nemaksāt. Nē, skaidrs, jā, bet, nepietiek tikai, ka, es jau tur nomaksāju tālāk, lai citi. Tas ir par to ilgtermiņu. Mēs nevaram dzīvot tikai šodienai. Ir jādomā, mums šahistiem jābūt. Vēlreiz tas Rāņa citās te iedars. Ja mēs maziņi, mums ir jāizdzīvo. Mums ir jākop savu kultūru, mums ir jādomā 3 soļus priekš, kas būs mūsu bērniem, mūsu bērnbērniem. Es neesmu īsti pārliecināts, ka šī valdība, kas mums ir īsti domāja par, jo tas ārējais parāds. Labi, tā ir visā cita tēma pilnīgi, bet arī nav tāds domāšana uz priekšu, man vismaz tāda sajūta ir, ja. Bet daudzi slimo ar to, un ja dzīvē nenonāk pie kaut kādas secinājuma, mēs mākslīgi to nevaram ietekmēt. Mēs varam tikai aicināt, ja, un veikt kaut kādas tur, vienalga, vai tās ir izrādes vai dziesmas vai koncertu, mēģināt tikt aizklauvēties, ja, kaut kā tā iedot kaut kādas pozitīvas piemērs. Bet tam nav jānotiek ar pārmetumu vai kaut kādu nicinājumu. Mēs katrs dzīvojam demokrātiskā vidē, varam izvēlēties, bet tas aicinājums ir tā. Man ļoti patīk tas sauklis, mana Latvija, mana atbildība, tur ir ļoti liels kods iekšā. Ja. Tā nav tikai rekrutēšana, ja, kā idejas autori ir izstrādājuši šo te saukli, šo te kampaņu. Tas attiec uz pilnīgi mums visiem. Tā mūsu zemi, tā ir mūsu, un tā ir arī mūsu atbildība. Tad, kad tu to saproti, kad tu to tekstu izlaic ar sevi, tad kaut kā, ja tev novibrē, tas skaidrs. Man ir arī, piedodam, ka es tā lēkāju no tēmas uz tēmas, man ir arī paziņu lokā ir arī tāda, ka jā, malāc, kā tev tur iet zemesardze, es ar vēlns kaut kad pievienošos. Un ticiet man, pēc 2 gadiem viņš man atsūta bildi, ka viņš ir izgājis pamata apmācību, un ka nav tie tikai tukši vārdi. Jo tev sākumā šķiet, ka tāda atrunāšana, jā, es arī nākšu, visus tur izpūtīšu. Nopļaušu pļavu. Jā.
Un, kad tu atsūta, ja, Latvijas basketbola izlases masieris, čoms man, atsūta, ka viņš ir formā un izgājas, vecīt, es to izdarīju. Tev tāds skudra aizskrien, jā. Vēl viens brālis ir, jā. Apnums. Jā, ka mēs letiņi puikas, jā. Bet es pieminēju, man Latvija, man atbildība, man liekas, zemesardzē to tu ļoti skaidri apzinies, un tas, kas ir tavs, tu par to rūpējies. Tu rūpējies par savu ģimeni, tu rūpējies par savu īpašumu un rūpējies par savu Latviju. Un esot zemesardzē, ka kļūsti par labāku cilvēku, jo tu skaidrāk apzinies savu atbildību valsts priekšā. Un, manuprāt, jo visi mēs būsim, teiksim, tā labāk izturēsimies pret Latviju, jo Latvija kopumā būs labāk. Un, protams, var jau teikt daudz, tu saki, Latvijā viss slikti, tā tālāk. Un, ja tev nepatīk, tad pats var iet kandidēt vēlēšanās, pats var mainīt. Latviju īstenībā ir brīnišķīga valsts, jo tu arī visu izdarīt, visu sasniegt, viss ir pieejams salīdzinoši un man liekas, to ir vērts aizstāvēt. Bet, Klau, atgriežoties pie zemesardzes, pie pamatapmācības varbūt, kas bija kaut kas tāds, kas tev visvairāk pārsteidza? Man lielā sāpe ir tas augstums. Tiešām. Man tāpat. Es nezināju, ka Latvijā tik augsts mums ka naktīs sevišķi, jā. Kaut tu minēji iepriekš, ka mums ir 4 gada laika nav. Mums ir 9 mēneši ziema un 1 rudens. tā augstuma problēma, bet es zinu, kā atrisināju. Es nopirku uz powerbanku darbināmu apsildāmo vesti. Un es guļu kā dieva ausī. Tāds sasvīst bišķīt, ne? Jā, silti, un tu vari... Es vienmēr esmu abrīnojis tos, viņiem ar nervu sistēmu ir viss teicamā kārtībā, kas iegāja savā pončo, jā, tur guļa maisiņā uz rolmatiņu, jā, un 2 minūtes, un jau tu dzirdi, jau zāģē, jau. Un tu... Viņš par mani runāt. Un salšanā es jūtu, tevis tev ļoti labi jūtu. Jā, es kotīgi, es neesmu darījis zem tā pončo, uz plankā stāvēs pumpīši, lai asins riņķo, mammas adītās zeķes vienmēr man ir iekšā. Bet, jā, tas ir... Kas man pārsteidza? Ka es nemāku šaut pamata apmācībā, tāpēc izmācījos par mednieku. Tagad es gribēju ieročus mājās, tagad es šauju, es gribētu teikt, ka labi. Lapsai es varu 230, labākais tas šobrīd ir 236 metros, es varu lapsiņu paņemt headshotā, piedodiet par tādu sensitīvu informāciju, bet, man medības, saistījās sākotnēji noteikti ar to, ka es gribu kļūt labāk zemesardzē. Tagad jau es esmu iebraucis, kad medības tā ir cita pasaule, un ka tas miers un to mežu, un ka tu to dabu izprot, un medības man nāk tālāk, kā saprast uzvedību mežā, tas palīdz arī zemesardzē. Un tā filozofija visu, un selektīvās medības, un tā, bet tas bija tā šaušana, un savu G36 es nodēvēju par baibiņu. Manējais ir atrēdnes asariņas. Manam kolēģim ir, vecākiem zemesargam ir dacīte, un tad mēs ejam pēc mācībām pucēt savu baibiņu un dacīt, un tad ir kaut kas mīšs, un kaut kas latvisks un silts, un tad to ieroc ar auklēt, jā. Tu neesi viens. Tev viņš arī sākumā bija netīrs, ka tev līdz saprat, ka viņš jātiek visu laiku tīrs ir ierocis. Tev ir tīrs ierocis, Viņš nekad nav tīrs, bet tagad viņš noteikti tīrāks nekā pamatapmācība. Pīkstuļus te liek, es jūtu diršanu. Tīrs ierocis viņam, jā. Aizbraukšu pie tevs pastīšu. Ierocis nekad nav tīrs. Pārtīrīts. Ierocis ir tīrs, tad iespējams, kad viņš nereiz nav lietots ar salūtu munīciju, jā. Jā, viņš no rūpnīcas jau iznāk netīrs. Ieļots jau. Jā, bet, jā. Nē, bet man tā sākumā bija atzot tā pamatapmācība, tur ir kā šaušana, un tad mēs tur guļam tur ierukumos mežā, un viņš bija baigi netīrais, un tā, ka netīrs. Un tagad, protams, pēc tam tu iemācies to, ka ierocim jābūt tīram, un tur arī pats viņus laik tīri, lai viņš strādātu. Un tagad ir bijusi situācijas, kad es pieeju, saprotu, ka tu pats esi tur smiltīs, draņķīgā paskatā, bet ierocis ir salīdzinoši tīrs. Tas ir kaut kas tāds, kas tev ieiet, vai ne tā kā? Jā, tās pavadītās stundas, kad tu tīri to ieroci. Manuprāt, tās situācijas, kur tev ir
jāšauj un pēkšņi ierocis nestrādā, tas man liekas, tas ir tev ļoti, labi ļoti iedod atsvaidzinoši un iedod tādu, tas ir pats svarīgākais. Jā, arī tas skursteņa elements. Ka... Jā, viss šīs situācijas, kad pēkšņi kaut kas nav un tu esi tajos 5 metros, ja, ka tev nav, tad nav. Tas ir mācības, bet īstajā dzīvē, tas ir... Tev nav, līdzīgi kā sapieriem nav vieta kļūdai, ja, tajā brīdī. Ja, tas, man liekas, iedod ļoti to nelikt smiltīs, nelikt, ar patronu ekstrakcijas lodziņu uz leju, ja, visas šīs lietas. Tāpēc jau man viņa ir baibiņa. Jā, Nevar slikt attiekties pret baibiņu. Lūk. Bet tu pats jūti, ka tu esi mainījies kā cilvēks, tādēļ, ka tu esi zemesardzē kopš kara sākuma un kā tas ir tevi ietekmējis. Skaidrs, ka tu esi pieaudzis, palicis vecāks un vispārējās lietas, bet tieši tas, jā. Pelēju, jā. Jā, uz galvas redzēt, jā. Jā, paldies Dievam, man vēl ir. Tev vairs nav. Jā. Man ir, ja es gribu. Iespējams, ka noteikti es esmu mainījies. Par sevi jau vienmēr tā grūti spriest. Es esmu kļuvis tāds radikālāks. Tas ir vārds, ko es tikko nodomāju. Es tikai teiktu, varbūt es kļuvis radikālāks. Jā, es nekautrējos iestāties par kaut kādās, par savām vērtībām, par pamatakmeņiem. Jā, kā mēs ar Agri Daņiļeviču nolēmām, ka vērtības tā jau ir klišeja, tas vārds, jārunā par pamatakmeņiem. Jā, es esmu kļuvis tiešāks sevišķi jautājumos, kas saistas par drošību. Jā. Es nekautrīgi varu aizrādīt arī cilvēkiem, kolēģiem, kaimiņiem, sabiedrībā uz ielas tās lietas, kas man šķiet, kas ir nepareizes. Arī filmu dublāžā, ja man priekšā ir krieviskais teksts, tad es saku, kas notiek, te ir Latvija, kāpēc man jāstās uz krieviskajam tekstu, lūdzu, tad novāk to visu. Tādā ziņā es par to nekautrējos iestāties un atbalstu gandrīz visus nacionāli patriotiskos pasākumus, un agrāk es tā tik ļoti neiedzinājos. Nebija laika, bet tagad tā tu pieeja tam ar tādu padziļinātu izpratni un lasu arī literatūru un interesējos arī par mūsu vēsturi, tādu precīzāks detaļas gribētu. Jā, jo cik mēs skolā tur esam sakasījuši, tad kaut kā tādā ziņā, lai tev tas balsts, tas pamats, lai tas viedoklis būtu faktos balstīts, nevis tikai plika emocija. Bet tas ir interesanti, par to nebija laika, tu saki, un tagad arī mēs bieži dzirdam, ka, es iestātos zemesardzē, bet man nav laika. Bet es dzirdu no tevis, ka tu esi zemesardzē, un tu esi mednieks, un tad vēl pasākumus atbalstu, un arī naudiņu nopelni. Tad tev ir laiks, un kā tas sanāk? Viss ir plānošanā. Tas ir tāpat kā laiks ar sievu jāplāno. Tas kaktusiņš, tā puķīte ir jāaplē, lai tur kāds ziediņš izspiestos laukā. Jāplāno, menedžments, man ir dzīve saplānota, lielās lietas man ir saplānotas, es jau zinu, ko es darīšu nākamā gada septembrī. Tās lielās lietas, jā. Tāpēc es arī savai noteikti komandierai lūdzu mācību grafiku atsūtīt, cik vien iespējams, lai es varu nobukot tās nedēļas nogales, lai es varu rēķināties, lai viss ir plānošanā, jā. Tas tas, ko mēs esam minējuši, kad ir jāplāno. Bet, Mārtiņ, tu esi mainījies, kurš pievienojas zemesardzē? Sakodienas gan jau. Es smukāks palicis. Dievāks. Bet tas notiek ar katru dienu, vai tā kā... Bet, ir mazliet, jā, tas, tāda, varbūt kaut kāds cietums ir parādījies mazliet vairāk. Arī kaut kādās situācijās un attiecībās tāda, tas tiešums vai es tā baigi nekad neesmu izcēlies ar netiešumu, bet es teiktu, ka man bija kaut kāda nesen tāda situācija, kad man vien teica, jūs laikam esat militārists, un es tā kā, kāpēc jūs tā domājat? Ka kaut kas tevi nodod to. Militārists tu bieži vien... Nezinu, vai tāpēc, ka es biju formā, vai viņš vienkārši cēlās augšā un savu asiņai no deguna gribēja. Jūs laikam esat militārists. Jā, es sapratu. Jā. Jā, kaut kas, vainās, kaut kā ietekmē. Man tas, ko es arī pirms tam teicu, ka tās attiecības ir, tādas tīrākas, un tas pārnesās arī uz to ikdienu. Un gribās arī tā ikdienā. Es kā reiz šur braucu, un es domāju, ka man ir viens pasākums, kur man visticamāk aicinās pēc tam uz vakariņām, un es negribu, un es domāju,
Es negribu iet uz tām vakariņām. Kāpēc man jādara kaut kādas lietas, ko es negribu darīt? Un man kaut kā tagad ir vieglāk pateikt tām situācijām, negribu, neiešu. Izdarīšu to, kas man jāizdara, un pēc tam neiešu kaut kādā vakariņā, kur es negribu būt. Tad tas ir tavs laiks, tā ir tavs dzīve, tās tavs izvēles. Tieši tā. Tieši tā. Nu, mēs tāpat droši vien nebūtu iedomājušies pirms 10 gadiem, ka tagad šogad mums tas briesmīgais, kā lai viņu nosauc. Basketbols? Nē, basketbols, nē. Labi, sauksim. Man ir vesela jūra visādām lietām mājās, ko es nopircis uz zemes. Nē, bet ka mēs kā sabiedrība, ka mēs nogādāsim to fallu pār savu galā, un ka tagad mums tur būs normāls parks. Jā, un ņemot vērā to, ka es pirmās klases mācījos Āgenskalnā, tad tas parks un tas falls tā kā ir daļa no tās manas bērnības, kā tur tas izskatās. Un tagad braucot garām, liekas, pilnīgi viss citādāk. Gaiss tur ir daudz labāks. Jā, tā kā viss ir un super. Jo viņš jau arī oriģināli īstenībā 30. gados bija domāts kā šis uzvaras parks, vai ne tikai cits uzvaras parks. Jā, tur beigās iecēlīja. Kas tik tur nenotika, dažādi interesanti. Tagad tur forši pasākumi notiek, un tā vide ir kaut kā atbrīvojusies. Tur ir pavisam cits. Bet, Inter, varbūt noslēdzot šo mūsu sarunu, mēs droši vien varētu runāt vēl ilgi, un es neesmu droši, ka mums vispār mūsu redaktors izlaidīs šo sarunu cauri. Bet, Man liekas, ka tas, kas bija aizkadrā, to varētu neizlaist, bet šis jau, man liekas... Skatīsimies. Ko tu teiktu cilvēkiem, vai teikt, pareklamē zemesardzē, pareklamē savu bataljonu, vai kā tu, ja tev ir iespēja uzrunāt cilvēku, kurš nav zemesardzē, kāpēc viņš iestātos zemesardzē? Savu bataljonu es pareklamēšu vienmēr, nakts laikā, piezvan tikai. Studentu kājnieku bataljonā iestājos tāpēc, ka uzticējos Gustavam Terzenam. Es redzēju, ka viņš aktīvs zemesargs, viņus pazīst. Es sapratu, ja tik sakarīgs pipars ir aizgājis uz studentu bataljonu, tur ir kaut kāds āķis. Nestoties uz to, ka es nedzīvoju blakus bāzei. Tev būtu izdevāk mūsu bataljons? Es nedrīkst atklāt, kur es dzīvoju. Jā, lūk. Un es viņam tā kā sazinājos ar viņu. Es saku, Gustav, kas tad tur ir tas āķis? Viņš saka, studentu kājnieku bataljons ir tā kā īstiem vīriem. Čaļi neapvainojieties, jā. Jo tas ir maksimāli pietuvināts profesionālajiem dienestam. Zemesardze es esmu pārliecinājies uz savas ādas. Tie nav tie skaistie, smukie stāsti ar ugunskura un desiņām, jā. Tur mēs kapājam ritīgi, jā. Mēs brienam tos dubļus, mēs ēdam to zemi, jā, bet mēs zinām, kāpēc mēs to darām. Tā kā dāmas un kungi, nāciet arī dāmas, lai mums ir jautrāk. Smukāk. Skaidrs, kā. Bet, joki, bet, manuprāt, dāmas reizēm večiem var iedot forā riktīgi. Jā, Tas, ko es stāstīju par savu nodaļnieci, jā, tas ir dzīves piemērs. Tāds nazis mums ir priekšā, izvelkamais. Tā kā es aicinu pievienoties tieši studentu kājnieku bataljonam, jā, nāciet, nevienu mēs tur neabižojam, tās ir pasakas, ļauni murgi, ka tur ir kaut kā ģedovšķina, jā, nē, mēs esam brāļi un māsas. Mācāmies kopā aizsargāt to mūsu zemi, tos mūsu cilvēkus, to mūsu tautu. Lūk. Man liekas, tu ļoti forši tādu pateici. Jā, es esmu trenējies. Jā, var redzēt. Ja galīgi nav pa ceļam studentu bataljons, tad varat jebkurā bataljonā pievienoties. Skaidrs, protams, bet mums ir, pieņemsim, Kaprāja kungs, kas tikko izmācījās, jā. Viņš brauc no Talsiem. Tā kā tas studentu kājnieku bataljons ir kā savu veidu magnēts. Redzēji, kā pateicu? Mums ir tikai Kaprāls no Talsiem, viņš gan nedzīvo vairs Talsos, bet... Bet vienalga, ja tiem, kas mums klausās, kļūst karavīrs.lv, izvēlēs savu dienesta vietu un pievienojas mums. Un Inter, teikšu no sirds paldies tev par tavu dienestu, paldies visu, ko tu dari, lai popularizētu dienestu, lai vairot Latvijas drošību, un man liekas, tas ir iespējīgi no tavas puses. Paldies tev! Jā, man zosādi uzmetās. Laikam caurvējuši. Paldies visiem par dienestu un paldies par ierakstu. Un īpaši paldies tiem klausītājiem, skatītājiem, kas noklausījās līdz šai vietai. Neticami. Paldies jums, puiši. Paldies. Paldies. Yeah. Brīvība. Sieviešu dzimtas 4. deklanācijas lietvārds. Mūsuprāt, brīvība ir darbības vārds. Šīs ir raidieraksts formā.
par to, ko nozīmē uzvilkt MBS formas tērpu, kļūt par zemesargu un papildu visam citam cieši saistīt savu dzīvi ar valsts aizsardzību.